Intervijā man ar puķiem mēģina pajautāt, cik man ir gadu un vai es plānoju ģimenes pieaugumu. Tajā brīdī saruna vairs nebija par manām prasmēm vai pieredzi, bet par personīgajām lietām, kuras, manuprāt, nebija tieši saistīts ar darbu un vispār ir pret likumu. Protams, ka šādus jautājumus mēs tā kā nejautājam, neuzdodam, tas vispār nav ētiski un par tālāk es par normatīviem nemaz nerunāšu, kas darbojas šī gadījumā. Konkrētajā gadījumā tas nav korekti, no otras puses kandidāts drīkst neatbildēt. Un viss. Pat pie nosacījuma, ka viņš sapratīs, ka ja viņš neatbildēs, šī saruna beigsies, visticamāk, ka viņš sagaidot šādus te jautājumus jau pirmajā sarunā, ir skaidrs, ka šādu jautājumu domu gaita varētu arī sagaidīt par citiem jautājumiem jau tālākajās, kā saka, šīs vai sarunu vai darba posmos. Jautājums, vai tas ir pieņemami un ētiski, un tu tur vēlies būt.